Paldies, ka atnācāt. Jā. Uzaicinājām. Jā. Kā jūs klausoties šo lektoru, kas runā par radošumu, kādas domas nāk prātā jūs vai tu esi radoši? Īstenībā daudzām lietām nāca apstiprinājums, ka tas, ko mēs varbūt intuitīvi daram, tāpat tās domā arī citi un ka tas labi darbojās. Kā, cenšamies to radošumu un man liekas, ka ļoti labi pateica tas, ko lektors, kad ar personīgo piemēru. Un tas ir īstenībā vislabākais gan ar bērniem ikdienā, gan arī ar darbiniekiem, jo, protams, ieviešot kaut kādas jaunas lietas ir ļoti liela skepse, jo ir ērti darīt, tā kā ir ierasts darīt. Un tad, kad tu nāc ar kaut kādu domu, ka mēs varētu savādāk, tad ir, protams, tā pretreakcija, bet tas ar tādu kaut kādu piemēru personīgu, kad un tā pagriežot to jautājumu kaut kā no citas puses, bieži vien ļoti labi strādā un izdodas. Viss neapšaubām ir salīdzinājumā, kā teica iepriekšējais lektors. Pret ko līdzināties, jā? Ja pret vecmeistariem vai Leonardo da Vinci, tad optimismam nav liela pamata. Bet ja vispār tā novērt latviešus, Latvieši ir ļoti jāskalā no 1 līdz 10. Mēs ļoti priecājamies ik pa brīdim redzot kādu foršu jaunu projektu vai jaunu veikumu. Un tas notiek bieži. Ja, manuprāt, vispār, lai mēs esam maza tauta, bet kas attiecas uz tādām radošām lietām un vēlmi darīt un kaut ko radīt, patiesības sakot, ir ļoti liels potenciāls, jo, manuprāt, nekas tik ļoti neliecina māksla, kultūra, sports, tās ir visas sfēras, kurās latvieši ir parādījuši, ka mēs šeit esam, lai mēs esam maz, bet mūsu sasniegumi var būt augsti. Un tāpēc es tā domāju, ka tas potenciāls ir ļoti, ļoti vērā ņemams. Iveta, tu nāc no vides, kur tu esi apguvusi keramiķes profesiju, bijusi datora grafiķa, salicēja, ne? Un tagad Empūras vadītāja, jā. Kāds tas ceļš? Nesavienojamas lietas, jā. Nē, nekas nav nesavienojams, viss ir savienojams. Un patiesība sakot jau ir tā, ka tās mākslas jomas īstenībā ir tāds ļoti labs pamudinājums, jā, uz lietām paraudzīties savādāk. Es neesmu mācījusies uzņēmēt darbību, tas ir tāds pilotu pasākumus, bet tas, ko, protams, akadēmijas laikā un visā mācību laikā, tu vienmēr centies izdomāt, tev ir ideja kaut kāda, kaut ko izveidot, ja? Vai tas ir no keramikas, vai tas ir datora grafikā, un tev ir kaut kādas iespējas. Rezultātā ir radošs risinājums. Process, jā, nākās kā to kaut panākt. Ko radoši izdomāt, lai to realizētu. Labāk savādāk, bet tas ir tas radīšanas prieks, un tas droši vien arī ir tas dinulis, ka sākumā ir kaut kāda koncepcija ideja, bet tu tā kā izdomā, kā to realizēt, un nav neiespējama lietu. Sakiet, no jums abiem diviem, kurš ir tas, kurš vairāk tieši ģenerē idejas, un kurš ir tas, kurš vairāk īsteno vai virza dzīvē? Es domāju, mēs esam līdzsvarā. Svēruši neesam. Svēruši neesam, nosvērt nevar, bet laikam tā ideja ģenerēšana vai kaut kādu traku domu citreiz ir droši vien dzimst manā sievietes galvā, bet bez tās vīra realizējošās rokas noteikti, ka daudz kas iegultu plauktiņā, jo ne viss ir realizējums tikai saviem spēkiem. Kā tu teiktu par radošumu, vai ar radošumu piedzimst, vai viņu iemācās? Es domāju, ka kaut kāda tāda daļa, vispār tad tas būtu jautājums, vai bērns piedzimst ar kaut kādu raksturu, vai mēs audzinot veidojam. Es domāju, ka kaut kāda daļa ir, protams, ar tām kaut kādām vajadzībām, ka mēs jau piedzimstam. Bet tas vai nu tiek attīstīts, vai nu tas netiek attīstīts. Kas to veicina? Kas to veicina? Vide,
audzināšana, iespējas attīstīt šo te radošumu. Ja? Kā es smējos bērnībā, man ļoti patika un bija tāda iespēja padomu laikos izmēģināt kultūras namā tāreiz tajā laikā. Ja? Es, man liekas, piedalījos visos iespējamos pūciņos. Vienīgais, ko es nedarīju, šahu nespēlēju. Tas man bija mazliet par lēnu. Ja? Bet tā ir tā iespēja pataustīties, kas tev patiešām patīk, kur tu sevi redzi, kas tev padodās. Tas arī tāds, bet jā, nu varbūt, kad ir kaut kā, ir cilvēki, kas varbūt nobīstās, ja, nu tā kā, nē, nu drošāk tur maizīti var nopelnīt ar mācoties par juristu, ja, vai par grāmatvedi, nevis mācoties mākslas skolā, ja, varbūt nenobīties realizēt tās savas vēlmes, jo... Manuprāt, tas laiks, kas mums šeit dots, mēs nezinām, cik tas ir, ja? Un vajag izmantot liederīgi, darot to, kas sagādā prieku un patīk, nevis mokoties, nezinu, grāmatveža krēslā un saprotot, ka tas galīgi nav ne mans temps, ne mans darbs. Nu, varbūt tomēr nenobīties darīt to, kas patīk. Un tad arī radīsies tās iespējas. Māri, kā tev? Kāds ir tavs gājums bijis līdz šim brīdim? Par to mantoto, nē, kā saka, par to iedzimto vai audzināto, ir tāds teiciens, ka bērniem ir ļoti rūpīgi jāizvēlas savu vecāku. Nu, tas tā kā sportā, es domāju, līdzīgi arī mākslā. Neapšaubām, kad ir faktori, ko var ietekvēt vecāki un vide, kas ir viņa apkārt. Nu, droši vien jau vairāk kā vide. Nu, bet, nu, izsvērt, cik ir tā iedzimtā daļa un cik ir teiksim, sabiedrības ietekme vai vides ietekme, protams, mēs neņemamies, ja to strīdās arī zinātnieki. Bet attiecībā, papildinot to, ko Ivets saka, ir liela kompānija Nike, un viņiem ir tāds labs sauklis, just do it, vienkārši izdarīt. Un ļoti bieži ir tā, kad cilvēkiem ir foršas idejas galvā un ir kaut kādas domas labas, bet vienmēr var atrast 100,000 iemeslus, kāpēc kaut ko nedarīt. Un tāpēc es cenšos sekot šim te sauklim just do it, tāpēc, kad es arī izgāju dažādām stadijām cauri, kāpēc kaut ko var nedarīt, ja, vai kāpēc nedarīt. Un es ļoti labi to apzinos, ka tas ir ārkārtīgi vienkārši atrast iemeslus, kāpēc nerīkoties. Un šeit ir tas pats, var visu mūžu nosēdēt, teiksim, vai sēdēt darbā vai amatā, kas... Liekās ērts, bet nav, teiksim, nav dzīvi piepildošs. Ja? Nu, tu varbūt pietrūkš šī viena soļa, faktiski. Ja? Jo radošumam savā ziņā vajag arī drosmi. Neapšaubā. Jo būs pārmaiņas. Jā, viena ziņa. Jā, radošums ir vajadzīgs ne tikai lietas uzsākot, bet arī turpinot. Vai ne? Un jūsu industrija arī ir nu, klienti. Kur ir klienta apkalpošana, ja viņš jūties labi, viņš nāks vēl, ja viņam kaut kas nav paticis vai kļūst garlaicīgi, viņš atradīs tur, kur ir interesantāk. Kā jums ir klienta apkalpošanā? Kas jums palīdz būt radošiem? Es domāju, visa pamatā, protams, ir tāds, es kaut kā parasti cenšos nostādīt, kā man pašai patiktu. Jo, ja tu esi izgājis ārpus mājas, nu, mājās tu esi gatavs pieciest, ka tur no rīta varbūt kafija ir vēsāka vai vēl kaut kas, bet ja tu esi izgājis ārpus mājas, tu tā kā gribi sajusties īpaši. Tev tā ir īpaša diena, tu esi tam gatavojies, un faktiski tā īpaši mēs sagaidām arī katru viesi, nu, vismaz cenšamies, ja, un tā mēs arī ar darbiniekiem esam runājuši, un tā ir tā mūsu tādas, nu, tādas principā filozofija, ja. Kad, protams, arī labas idejas var nokaut arī slikta realizācija, ja, bet kad tam ir jādarbojas kā pulkstenim, visiem mehānismiem ir jādarbojas vienotā koncepcijā, ja, ka viens ir, mēs varam izdomāt, ka tā būtu labi, bet tā forma, kā tas viesmīlis sagaida to cilvēku, ja, no tā veidojas tam viesim tā tad priekšstats par mums. Ja, tad katrs darba darītājs ir svarīgs, lai tā koncepcija patiešām strādātu. Un tāpēc ļoti, ļoti svarīga šajā visā klientu apkalpošanā ir komanda, ka mēs zinām, ka mēs viens uz otru varam paļauties, ka mēs zinām, ka katrs izdarīs pēc labākās sirdsapziņas un pēc augstiem kritērijiem, un tad arī var nu, realizēt dažādas arī tādas.
Bet, protams, kad visu laiku ir jāiet līdzi un šī ir tā nozare, kura visu laiku mainās un ir jābūt moderniem, bet ar savu redzējumu, ir jābūt viesmīlīgiem, ir jājūt, kā saka, plašās pasaules tendences, ja, un jāspēj transformēt un pielāgot ikdienai. Vai ir kāds piemērs, kam jūs vēlaties līdzināties klienta apkalpošanā? Nu, nezinu, tāds precīzs piemērs, nē, drīzāk ir tā, ka tad, kad mēs paši kaut kur braucam un skatāmies, tad mēs, tā varbūt būtu tāda kopums, ja, var redzēt viesmīļus ar lielo burtu, ja, kas izdara vairāk nekā no viņa ir prasīts, ja, bet tā arī ir lieta, ko nevar tā iemācīt, vai nu tā cilvēkam tā kā piemīt, nu vai viņš ir īstajā vietā, nu tā jāteic, ja, un, no vienas, varbūt no vienas iestādes, teiksim, apkalpošana, ja citā vietā varbūt, teiksim, tā pati interjērs vai ēdiena kvalitāte. Tādu vienu piemēru droši vien es nevarētu nosaukt. Varbūt var tādu kā salīdzinājumu minēt to sajūtu ziņā vairāk, kad ir krodziņi, teiksim, vecajā Eiropā īpaši raksturīgi. Droši vien ir arī citur, bet vecajā Eiropā raksturīgi, kur ir var just, kad ir šī nesamākslotība, ja, kad ir, šis krodziņš ir piederējis varbūt šai ģimenei jau pēdējos 80, varbūt 100 gadus, un tas arī ir jūtams tajā sajūtā. Tāds miers, pārliecība, sirsnība, un tas varbūt uzsvars uz to, ka tas nav samāksloti. Jo tas ļoti, sajūtas tā kā ciemos pie viņiem apnācis. Jo ļoti bieži var, īpaši mazās vietās, un kur nav liels vēriens, ir ārkārtīgi labi jūtams, vai šis ir tāds klasisks biznesa projekts, jo tur kāreiz šī samākslotība viņa lien pa visām šķirbām ārā. Un viņu īsti, lai kā arī censtos notušēt, parasti tas neizdodās. Jā. Kas ir pretstats tam klasiskajam biznesa modelim? Pretstats jūs pieņemat? Nu, kāreiz, es domāju, ka šis arī ir kāreiz tas pretstats. Ģimenes biznesa? Jā, nu ģimenes biznesa. Angliski smalki sauc lifestyle biznes, ja, tas ir droši vien dzīvesveida uzņēmums. Kad, manā prātā galvenais akcents ir tas, ka prioritāte nav peļņa. Es domāju, ka tas ir galvenā konceptuāla atšķirība no liela teiksim, vēriena uzņēmuma. Tu vairāk tad fokusējies uz to sajūtu un vidi. Jā, tieši. Kā jūs sagatavojat tos pašus darbiniekus? Jo varbūt tur atkal nāk cita pieredze līdz, nu, ka tas ir biznes. Nāk pieredze līdzi, bet iepazīstoties ar cilvēkiem tuvāk, patiesību sakot, tu saproti tiem mērķiem un virzībai, kas priekš viņa konkrēti ir svarīgi. Ja? Un tad tu redzi, viņš būs mūsu laivā sēdētājs vai viņš tomēr nebūs mūsu laivietājs, jo, nu, ir jāsakrīt, tai doma virzībai mazliet ir jāsakrīt, un tam svarīgajām lietām. Nu, kas, jo tas komandas darbs pie komandas veidošanas, viņš kā tāds nepārtraukts, tāpat kā dzīve, nepārtraukts. Pēc pirmdienas ir otra diena, un viņš neapstājās, manuprāt, nekad. Jo lai cik arī laba būtu ideja vai biznesa koncepcija, to ideju var sagraut vienā mirklī cilvēks, nu, tas, kurš strādā. Jebkuru, lai cik viņa būtu laba, ja šajā procesā ir iesaistīts cilvēks, tas cilvēks var pielikt tam punktu ļoti vai vienkārši. Vai arī iznes to. Jā, vai arī otrādāk. Un tāpēc šī tā komandas nozīmība ir, nu, tas ir atslēga, jā. Kā saka, tā ir viena no atslēgām. Kas ir tava komanda? Šajā gadījumā, nu, pirmkārt jau noteikti ģimene. Tas ir tā kā numur viens, un otrs neapšaubāmi darbinieki, tie, kas ir ap mums. Mēs esam tāda liela ģimene, jā. Faktiski, jā, nu, ģimene tuvākā, un tad ir ģimene nākošā, jā, vai tā drīzāk varētu teikt. Jā. Un ģimenes uzņēmumā arī ir tas, kad iesaistā ģimenes locekļus, vai ne? Jā. Jums ir iesaistīti kādi vēl bez jums abiem? Es domāju, visi, kas apzināti vai neapzināti, jā, bet ir iesaistīti visi, jā. Sākot no bērniem un
arī vīra vecākiem un, un nu, tā kā iesaistās gan ikdienas lietās, gan arī uz pasākumiem. Tā kā tas, tā, tas bez tā nevar iztikt. Un kaut vai arī tā palīdzība, kas, ja tu zini, kad mājās ir kāds, kas pieskata bērnus, ka tu vari 100% veltīt sevi tam, ko tu esi nu, darbam, ja, arī tā ir ļoti liela palīdzība. Un ar ko ir vieglāk strādāt kā darbinieku? Ar ģimenes locekli vai ar, nu, sauksim, svešinieku? Nav vieglāk, ir savādāk, tā varētu teikt. Tas nebūtu tā nevieglāk, ka ar savējo tu tā kā zini, uz ko tu vari paļauties, uz ko tu nevari paļauties. Nu, savukārt, savējais pieņem, ka tu esi savējais, jā. Jā, un šis, protams, arī nu, tāds, tādas izteiktas subordinācijas trūkums, ja, varbūt tas arī uzliek nevien savus plusus, bet arī savus mīnusus neapšaubām. Ja. Tur nevar būt tāda klasiska vadītāja, nostāja. darbinieka attiecības. Ja. Nu, neapšaubām ir plusi šādam modelim, bet neapšaubām ir arī diezgan daudz mīnusus. Tas, kā es minēju, ka mēs esam ne tikai ģimene kā ģimene, bet mēs esam ģimene arī ar saviem kolēģiem. Ja. Un līdz ar to tas ir tā, ka tā vadīšana tā ir tāda drīzāk ar personīgu piemēru, nekā ar rīkojumiem vai norādījumiem. Kas savā ziņā ir arī daudz grūtāk, jo vadīt ar piemēru, tas nozīmē izdzīvot to, ko es saku. Jā. Un nevienmēr izdodās viens pret vienu, vai ne? Jā. Kur gūstat iedvesmu? Jo tas ir, jāsaka, arī tāds neviegls ceļš vadīt ar piemēru. Iedvesmu, es domāju, droši vien ir kaut kādu projektu realizācija, kas pašiem sagādā gandarījumu. Kad tu redzi, ka tā ideja ir izlolota līdz tādam gatavam produktam, un tevi tas apmierina, un tu esi gandarīts par paveikto. Un, protams, ja vēl kāds no malas saka, ka nu, malačījums ir labi sanācis, tad tas, protams, ir papildus motivācija. Nu, tas, es domāju, tas gandarījums tas arī ir tas motivators tām lietām, lai viņas virzītos un notiktu. Ogre. Jūs esat ogrēnieši kādu laiku, kāds ilgāk, kāds mazāk. Jā. Kurš no jums izvēlējās ogre, kurš viņā piedzima? Es izvēlēju. Nē, es varētu pateikt, ka es neizvēlējos, man vecāki izvēlējās. Nu jā, esmu ienācēja kādus 12 gadus ogri par savu pilsētu var saukt, jā, bet nu jā, tās ir mūsu mājas. Bet tad mēs arī izvēlējāmies, jā, ja mēs faktiski bijām kādu brīdi jau kļuvuši par rīdziniekiem, bet mēs izvēlējāmies. Tā bija apzināta izvēle, jā, tas nebija tā nejauši. Ar kādu saldo ēdienu tu salīdzinātu ogri? Kāpēc? Nu ar kaut ko kārtainu. Rūpmaizes kārtojums. Varbūt, jā. Jā. Abiem vienāds, jā. Tas... Nesaistīti, bet jā, mēs pasmējāmies, kad patiesības sakot nesaistīti viens ar otru, bet pie slēdziena šādi abi bijām nonākuši. Ir rozīnītas, ir garoziņa, ir viss, bet tā tam arī ir jābūt. Labai kūkai jāsastāv no dažādām sastāvdaļām. Jā. Par kūkām runājot, vai cik es zinu, tad... Kūka ar ogras nosaukumu vēl neeksistē. Jā? Vēl nē, bet pēc... Jā. Ir doma? Pēc tikšanās un šāda ierosinājuma, kāpēc ne? Jā. Kāpēc ne? Mēs esam gan liela pilsēta ar savu tādu redzējumu un savu es, bet kāpēc mums nevarētu būt arī kūka? Mēs strādāsim pie tā. Tad varētu domāt, ka viņi arī būs kārtājumi, jā? Noteikti. Jā. Jautājums par rozīdēm. Jautājums vai vaig, vai cik daudz? Jā, iespējams, cik daudz. Jā. Pa daudz tas ar pa skādi. Jā, jautājums, kur viņas turētas pirms tam. Jā. Tā. Šogad ogrei 90 gadi. Jā. Ir liels svētki. Un, kā tas ir, kas ir tas jūsu devums, vai ko jūs vēlētos dot ogrei arī ogres vēsturiskam mantojumam? Es domāju, ka mēs cenšamies katru gadu dot, un nu jau piekto gadu, šis tvīta brauciens, tas ir tāds izauklēts un izlolots, kas faktiski ir tāds mūsu lielākais devums ogres pilsētai, un tam, ko mēs šeit saskatam, un kas ir tas, ko nevajadzētu aizmirst ogrei. Ja? Bet
katru dienu mēs strādājam, veram restorānu, veram vaļā beķerēju, priekšogras. Tvīda brauciens. Ko nozīmē vārds tvīds? Nu, to tvīda brauciena ir tā, kad mēs kā reiz vēl pirms šīs sarunas tā kā mazliet atsvaidzinājām paša atmiņā, jo tas laiks ir aizskrējis tādiem, liekas jau, ka tikko mēs tā kā sākām šo lietu, bet patiesībā ir pagājuši jau 5 gadi. Un tā kustība, tas tvīda brauciens, viņš ir aizsācies arī nemaz netik sen, viņš ir aizsācies Lielbritānijā 2009. Gadā. Un tā doma, nu vismaz britiem, ja es pareizi izprotu šos procesus, bija tāda, kad apvienot šos te vēsturisko braucamrīku īpašniekus, velospēdu īpašniekus, un tā kā vienoties kopējā, nu, kopējā teiksim, stilistiskā apģērba konceptā, tā kā mazliet atsvaidzinot to veco velobraukšanas kultūru. Bet tad, kad mēs tā kā sākām šo te lietu, mēs tā kā mazliet brīvāk šim jautājumam piegājām, jo doma bija tāda, ka netik daudz uzsvērt šo tieši precīzo vēsturisko velosipēdu vai precīzo vēsturisko apģērbu, bet tā vēlme mums bija mēģināt Latvijā nu, palīdzēt vai pielikt savu roku, tā teikt, veidot šo te velokultūru. Un mūsu skatā viens no šī te tvīda brauciena, tā kā tādiem pamatmērķiem ir parādīt to, ka tā velo braukšana var būt nevien tāds, teiksim, kā fizkultūras vingrinājums vai pārvietošanās no punkta A uz punktu B, bet ka tas var būt arī forši, nu, ka tas var būt tāds ārpus ikdienišķā, ja, kad var sapucēties, var skaisti saģērbties un braukt, nu, tiešām ne no punkta A uz punktu B, bet vienkārši izbaudīt procesu. Nu, tā kā tas bija 20. 30. Gados, kad faktiski arī parādījās, bija pieejamāki šie riteņi, un tas bija izklaides veids. Ja viens tagad bija, izbrauc ar jā. Mašīnu, nu, pabraukāties, bija, ja, tad jā, izbrauc ar velosipēdiem. Un tas bija, ņemot vairāk, ka tā bija izklaide, tad, protams, uz to īpaši sapucējās, bija līdzi piknika groziņš, bija līdzi tāds, un tā bija iespēja aizbraukt kaut kur tālāk, ja, un atpūsties un izklaidēties jā, puišiem kādreiz, ar meitenēm iepazīties. Jā, jo kādreiz nemaz arī nav tā, ka ar velo lietām, tā kā tas flagmanis un varbūt tas, kas velk visu šo kultūras priekšu, tas nebija velosports. Tā ideja bija, kā reiz frančiem ir labs tāds, es baidos par izrunu, ja, bet randonieri. Tas ir tā kā faktiski cilvēks, kas dodās ceļojumā, un tas mērķis ir ceļojums. Mērķis ir ceļojums aizbraukt, redzēt, kas ir aiz kalna. Kā saka, nevis cik ātri mēs nokļūstam tajā kalnā, bet kas ir aiz tā apvāršņa. Ja? Un tā, nu, protams, tā arī bija, kad faktiski bija 20. Gadsimta, tur 20. 30. Gadi, kas bija absolūts velo zelta laikmets. Ja? Jo faktiski nu, nebija motorizētie transporta līdzekļi tik plaši pieejami. Un šogad būs 5. Brauciens. Jā. Tad, kad ir 1. Brauciens un piemin vecus velosipēdus, cilvēks, kas atbilstoši ģērbušies, tas jau piesaist, jo tas kaut kas jauns. Bet 5 reizes pēc kārtas, tas es pieņem arī ir jādomā, kā atkal kaut ko jaunu izdomāt. Vai ir kāda doma kādam radošai idejai šim braucienam? Katru gadu ir radošas idejas, jo faktiski ir viens un tas pats pasākums katru gadu jārada no jauna un mazliet savādāks. Un tas ir tāds patiešām liels izaicinājums, lai tiem, kas apmeklē gadu no gada, ir interesanti un katrs atrod priekš sevis kaut ko, lai var apmeklēt kuplā pūkā ar ģimeni, ar draugiem, lai var jauki pavadīt laiku labā atmosfērā. Lai ir interesanti. Tā mums tas notiek. Tā pucēšanās, gatavošanās, ja teiksim, ogras veikalos mēs satiekamies jau tie, kurus es pazīstu jau kā tvīda braucējus un viņi sveicina un saka, mēs jau gatavojamies, mēs gādājam klozītes, domājam, ko vilksim mugurā, ar kādiem riteņiem brauksim. Un tas ir tāds aizkustinājums, ko patiesību sakot nevar izstāstīt un tās dod to motivāciju un to vēlmi darīt atkal un atkal. Kurā brīdī es varu saprast, vai es arī ierakstos šai tvīdistu
atbilstu kritērijiem, lai varētu braukt? Tur nekādu kritēriju nav. Mēs to arī tā arī sakam, ka tas ir ļoti demokrātisks pasākums. Ir jābūt tikai vēlmei piedalīties. Pārējo visu var atrast gan savā skapī, gan draugu skapjos, ja? Vai arī piemeklēt. Tā kā... jo nebūtu arī neveca velosipēda trūkums, tā teikt, ir šķērslis dalībai pasākumā. Ja? Vairāk, nu, kā es arī iepriekš teicu, manuprāt, svarīgāk ir sapucēties, skaisti saģērbties, varbūt ne ikdienišķi, jā, labu garastāvokli. Un... 4. maijā ir plānots nākošais brauciens. Kā jums ir ar dalībniekiem? Kā ir mainījies šis dalībnieku skaits? Dalībnieku skaits? No 30 līdz 300. Līdz 300. Tad ir ļoti labs pieaugums, apmēram reiz 10. Jā, ja mēs salīdzam. Bet nu, ir uz ko tiekties vēl joprojām. Jo patiesību sakot, pirmais tvīda brauciens, tas bija tāds tiešām pārbaudījums. Bija traka ideja, bija ātra realizācija, un turklāt bija pilnīgi nepiemēroti laikapstākļi. Bija lietus, bija ļoti augsti, un bija tāda doma, nu, mēs tā kā savāksimies, bet nu, patiešām, ja būs tikai 5 cilvēki atnākuši, nu, tikai tie paši tuvākie, kam varbūt mēs varētu arī nebraukt un tikai iedzert tēju un kliņģeri apēst, un tad, kad es atnācu un redzēju, ka beķerē ir pilna ar cilvēkiem, nē, tur vairāk nepacēlās jautājums, ka mēs nebrauksim, mēs brauksim noteikti, ja, visi bija izmirkuši, visi bija slapi, bet tās pozitīvās emocijas, kas bija, tās bija tāds pacēlums, jo tieši tā, manuprāt, tā kopā būšana, arī tā kopā braukšana, kad visi brauc pa ogri, es domāju, ka tas ir tāds ļoti liels patriotisms. Kad mēs esam daudzi kopā, mēs neesam katrs par sevi, un mēs pārstāvam pilsētu, un mēs braucam pa ļoti jaukām vietām, un mums ir ar ko lepoties. Nu, tā viena arī, starp citu, jā, es klausoties Ivetu atcerējos, viena no pamata idejām, starp citu, kāda mums arī bija, mums bija, tā kā tvīda braucienā piedalās ne tikai ogrienieši, ir arī diezgan daudz viesi, un tas arī viena no novitātēm, varbūt katru gadu ir tāda, ka mēs cenšamies izdomāt jaunu šo te braucienu maršrutu ar mērķi parādīt, cik tā ogre ir forša. Un dažādi. Un dažādi, jā. Un tā kā tas arī ir viens no brauciena mērķiem. Nu, cik viņa ir laba un piemērota tādai aktīvai, mazāk aktīvai atpūtē. Paldies. Es zinu, Māri, ka tev ir viens aicinājums, jā, ko tu gribēji izteikt. Viņš ļoti labi arī sasaucās ar Ogres pilsētas 90 gadu jubilēju. Pirmās brīvvalsts laikā, nu, līdz ar to ir došana pirmās Ogres pirmsākuma laikā, Ogrē bija velosipēdu, nu nevaram nosaukt par rūpnīcu, bet darbnīcu, mehāniskā darbnīca. Augusta Mundes velosipēdu darbnīca. Bet, diemžēl, līdz mūsdienām mums nav saglabājis, nav atrasts neviens šis darbnīcas velosipēds. Vai kāds priekšmets ir faktiski ir saglabājušies fotoattēli, ir zināmas liecības par šo te velo darbnīcu, bet ir ļoti liela vēlēšanās atrast kādu šīs darbnīcas saražoto velosipēdu. Tā kā ja kādam jā, ir mājās pēniņos vai kaut kur labi nolikts un labi stāv, varbūt ir vērts apskatīties, vai tas tiešām nav tāds priekšmets, ar kuru varētu padalīties muzejam un ar ko var padalīties, lai redz visi. Kā viņi var atpazīt? Nu jā, nu tas orientieris pēc zināmās informācijas ir tāds, kad ir emblēma, kurā ir attēlots Latvijas valsts karogs, un kalēja tā kā kalve, nu šis te lakta varētu būt un uzraksts Munde. Vairāk, diemžēl, nekas nav zināms un nav arī tāda grafiskā attēlojuma šeit emblēmā. Jā. Un ja šādu velo atrod, tad jāved uz Beķerēju? Var vest uz Beķerēju, jā, var Ogres muzejā pieteikties. Tā kā noteikti jā, vēlams kaut kur neturēt, tā teikt, cilvēci zem labi, paldies par sarunu jums, Ivetu un Māris.